uzreiz pēc tam, kad bija skaidrs, ka difterijas slimais puisītis ir miris, jūs panorāmas kolēģiem paudāt, un es citēju, es negribu pateikt, ka ejam uz obligātumu, jo sabiedrība pretojas, bet, es tomēr, bet tomēr ir jāatrod veids, jo tādi gadījumi nedrīkst atkārtoties. Tieši tā. Šovakar jūs esat gatavs tad pateikt, mēs ejam vai ne? Gandrīz esmu gatavs pateikt, ko es domāju, ko mēs darām, ko mēs gatavojam. Mums jau vēl piekdien būs tikšanas, Saima būs 15. Laikam oktobri, arī diskusijā plašāk, bet es uzskatu, ka jebkura lēmuma, ko mums jāpieņem, nedrīkst ietekmē bērni, nu bērnu nākotni. Es jau to reiz, vairākas reizes teicu, ka, piemēram, ir vieglāk paņemt, piemēram, Vācijas vai Čehijas vai ASV modeli un pateikt, ja jūs nevaksinējat bērnu, tad nedrīkst iet uz bērnu dārza. To mēs nedrīkst darīt, jo bērnu nav vainīgs. Ja? Bet es uzskatu, ka tomēr ir jābūt ļoti skaidru atbildību vecāki. Vecāki ir jābūt pietikšu informācija, ko nozīmē nevaksinēt bērni, ko šobrīd, manuprāt, klibo, gan no gimnas ārsts pusē, gan iespējam no tā, ka mēs nerunājam publiski par to jautājumu, jo visi Covid sačakarē visu to sistēmu. Un cilvēki saprot, ka jebkura vakcīna tagad ir līdzīga Covid vakcīnu. Ja? Un tāpēc mums ir jāstrādā, lai būtu informācija vairāk, un jāstrādā arī uz to grupu, kur ir ļoti šaubīgi. Ne to, kas ir pretpilnīgi. Un tomēr jūs sakāt, ir arī tā grupa, kas ir pretpilnīga. Un tādēļ ir jautājums, jā, protams, izglītošana, runāšana, komunikācija, un tad ir šī mazā grupa. Un, nu, kaut vai šī niansa, mums šobrīd ir regulējums, kas nosauc uzskait obligātās vakcīnas, un tad ir atkāpe, bet vecāki drīkst izlēmt nevakcinēt. Jā, vai šī regulējuma sadaļa paliks savā vietā vai tā mainīs? Es domāju, ka likums patreiz ir parāda vairāki mehānismi, ko mēs nelietojam. Tad bērntiesā jautājums, ka, piemēram, ģimenes ārsts informē bērntiesā. Bērntiesā aicina vecāki uz sarunu, pēc tam viņi var darīt dažādas funkcijas, kā bērntiesa funkcija. Tik neizmantot pilnīgi. Otrais jautājums arī pacientu tiesības likuma, arī ja vecāki vai atbildīgi cilvēki par jauniem bērniem, bērns, piemēram, ir kaitinoši problēma dēļ tā, ka vecāki nebija uzmanīgi, ir arī krimināls process, krimināls atbildības, ir arī sodi. Šobrīd, diemžēl, manuprāt, tas ir post faktum, bet jautājums, kā vispār nenonāk līdz situācijai, kad kādam bērnam ir kaitējums nodarīt. Ja, tāpēc es domāju, ka atteikums ir jābūt tāda veidā. Šobrīd ir atteikums, es atteikšu un viss. Tad es domāju, ka mums ir jāuzraksta atteikuma iekšā pietiekuši informāciju, ko nozīmē atteikties. Tad pirmais, kādas komplikācijas var būt bērnu. Un tad arī jāparaksta par to, ka es esmu atbildīgi par to, ja bērnām notik tādas komplikācijas, es par to zināju. Nu, un tad kā un šī tad, atbildība izpaudīsies? Tad izpaudīs atbildīs tāda veidā, ka pēc tam, pēc konkrētu pantā pacientu tiesības likuma, kur ir rakstīti, ja bērns ir sanāk kaut kāds skaitējums uz viņu veselību vai uz viņu dzīvību, tad tur ir kriminālas process, kriminālā atbildība pret to. Tad jūs paredzat, ka vecākus atturētu? Šāds regulējums, jo tomēr tas tik un tā viņus nepiespiež. Nu, arī mēs noņēmam to atteikumu pilnīgi un atstāsim to obligāciju, kā likumā ir rakstīt, jo tur ir sanāk pretēji. Ministra kabineta noteikuma atlau atteikums, likums ir tikai obligāti. Tad kā mēs varam piespiedīs? Nu, sūtīsim policijā un ņemsim bērnu no viņu un ar vāru dosim to vakcīnu? Protams, nē. Līdz ar to man ir ļoti būtiski pateikt tā. Tad mums ir problēma tikai ar pirmo reizēju vakcīnu. Mums ir arī vakcinācijas. Arī pieaugušiem. Man, piemēram, daudz kolēgi nezina, parasti cilvēki nav ārsti, teiksim, nezina, ka viņi ik pa 10 gadi ir jāatkārto difterīvu vakcīnu. Nu, piemēram, jā. Tāpēc tas jautājums ir, mēs ņemam visu kopumā un mēģināsim to šaubīgu grupu pierunāt, ģimenes ārsta darbība, ASPKC, informatīvas kampaina un tā tālāk. Un tad arī jāiedarbināt normāli to informāciju, kas šobrīd mums ir.